Valdības mājā turpinās ministra prezidenta Krišāņa Kariņa rosinātās sarunas par koalīcijas paplašināšanu. Šodien premjers un partija apvienības jaunā vienotība vadība tikās ar pašreizējās koalīcijas partneriem Nacionālo apvienību. Turpina Ģirds Zvirbulis. Nacionālā apvienība, gluži tāpat kā dienu iepriekš apvienotais saraksts, arī pēc tikšanās ar premjeru paliek pie sava. Pašreizējā trīs partiju koalīcija esot darboties spējīga, un to nav jāpaplašina. Mēs neredzam arguments, kāpēc būtu jāveido paplašinātu koalīcijas sastāvu. Dombrovu nepārliecina arī Kariņa apgalvojumi, ka plašāka koalīcija strādāšot dinamiskāk. Viņa prāt, pārāk daudz partneru tikai bremzē šo darbu. Skatoties uz aizvadītajām koalīcijas sēdēm, es teiktu, ka tik dinamisks darbs nav redzēts pēdējos 10 gadus gandrīz, vai, jo lielāks ir tā teikt tirgus pie galda, jo daudz jautājumu daudz lēnāk virzās priekšu. Premjers satraucies, ka vairāki svarīgi jautājumi iestrēguši. Toskait darba spēka ieviešana, skolu un slimnīcu tīkla reforma, valsts kapitāla sabiedrība kotēšana biržā un Stambulas konvencijas ratifikācija. Tā kā šobrīd ir, mēs nevaram tālāk uz priekšu, es piedāvāju plašāk un es reāli saredzu iespēju, ka varētu daudz labāk un efektīvāk strādāt arī plašākā lokā. Plašāka koalīcija dotu plašākas manevra iespējas. Tādēļ Kariņš iecerējis rīkot kopīgu tikšanos, kur pie viena galda sēdīsies trīs pašreiz valdošās partijas ar Zaļo un Zemnieku savienību un progresīvajiem. Es aicinu uz sarunu. Viņi ir saruna, kur tiek aicināti no konkrētiem politiskiem spēkiem. Šajā gadījumā tiem pašiem četriem, ar kuriem es esmu runājis, runāsim tad konkrēti par darbiem, redzēsim, kur sakrīt, kā sakrīt, vai sakrīt un tā tālāk. Un no tā, vai un kā šajā sarunā būs sakritis, pēc tam izrietēs, vai un kādas pārmaiņas tiks veiktas koalīcijas sastāvā. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Latvijas Televīzija.